Rīgas doma 13. Gadsimta kapitulzālē, sestdienas 11. Marta vakarā. Noslēdzošais koncerts ciklā Ziemas kamermūzika ar oriģinālu trio Tresensus mūziķu sastāvu un arī ar dzejnieku Ilmāru Šlāpina dzeju. Koklātāja Līga Griķe, saksofonists Aigars Raumans un sitam instrumentālists Uģis Upenieks šim koncertam izvēlējušies savu vienaudžu uzrakstītos mūsdienu latviešu kamermūzikas skaņdarbus. Mēģinājumu klausījās kolēģi Ilze Strenga. Es gribu par visiem visvairāk, kaut kas labāks par citiem būt. Un vēl man gribētos reizēm, lai arī citi to jūt. Dzejnieks un filozofs Ilmārs Šlāpins savu radošo satikšanos ar trio Tresensus ar humoru raksturo kā mūžīgās jaunības noslēpumu. Šlāpina dzeja no krājuma Es nemāku ko matus, kam dots apakš virsrakst dzejoļu grūti audzināmiem bērniem, iekrit sirdī spožiem saksofonistam Aigaram Raumanim un tapa koncertu programmu. Bet pēc tam mana mamma raud, tad, kad es esmu jau gultām. Ilmāra dzeja ir ļoti viegli klausāma. Un tāpēc man liekas, ka viņas sasējies kopā ar tiem skaņdarbiem, ko mēs esam izvēlējušies un līdzīgi, kā Ilmārs teica, ka sākumā ir tas tā kā puišu skatījums un pēc tam ir brieduši cilvēki skatījums. Līdzīgi mēs esam arī skaņdarbus piemeklējuši. Var pārfrazēt kādu slavenu aforismu un pateikt, ka priecājamies mēs katrs atšķirīgi, bet skumstam visi vienādi. Un dažkārt varbūt jā, tās skumjas sērs neizpratne par dzīvi. Tieši uzrunā otru cilvēku un mēs ieraugam tur kaut ko tādu, kas mums visiem ir tuvs un pazīstams. Neparastā trio sastāvam, koklei, saksofonam un sitam instrumentiem mūziķi vienauči jau uzrakstījuši 20 skaņdarbus. Pirmais impuls rodas tieši satiekoties mūzikas akadēmijā. Man ir Edgars Cīrulis, Renāts Sačkovskis, Elzbieta Beatru Dzinska. Edgars Cīrulis, es pat viņu varētu nosaukt par draugu, jo, kad mēs mācījāmies Mediņu vidusskolā, mēs kopmītnē dzīvojām pretējās istabās. Un tad šis ir viens no trim skaņdarbiem, ko viņš jau ir veltījis kādam no maniem sastāviem. Mēs vienmēr smējamies, ka jāprasa tagad, kamēr viņi neprasa lielu naudu par skaņdarbiem. Pieredzējušos latviešu komponistus pārstāvēs koncertā Andra Vecumnieka Miera ieskautais darbs Šūpuļdziesma, Gundega Šmitas variācijas par latviešu tautas dziesmu tēmām. Un noslēgumā arī Georga Pelēča Plaukstošais jasmīns. Arī es esmu kaut ko izmainījusi un pielāgojis mošu materiālā un tam līdzīgi, bet lielākoties mēs strādājam kopā, bet Aigars mums šajā koncertprogrammā ir diezgan daudz tiešām ieguldījis, lai tas viss lielisks saliktos kopā. Ierobežojam mēs mazliet sitam instrumentu klāstiņā, lai man ir vieglāk mazliet dzīvot un pārvietoties. Tā kā, ja jūs rakstat mums mūziku, tad rakstiet kādiem nu, diviem, trim instrumentiem tādiem, kas… Jā. Un vēl valsts ir tas, ko tu atdod. Vai tad varētu kaut ko gūt? Ilmārs Šlāpins un trio Tresensus koncertēs 11. martā Doma kapitulu zālē. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.